Šobrīd ir jauna diena, man liekas, ka pirmais mājas šobrīd. Mēs atkal atkārtojam līdzīgu scenāriju. Mēs dodamies uz Lietuvu un atkal pēc motocikla. Un īstenībā atkal pēc tieši tādu pašu motociklu kā jau es nopirku tikai. Tikai cerams, ka labākā stāvokli, jo, kā saka, nav problēmas šad un tad atzīt savu sakāvu, bet iepriekšējiem motociklam motors ir vienkārši kaput. Nu, nav baigi forši, nav baigi priecīgi, bet nu, mēs ejam, kā saka, meklēt donoru šim te, vai arī vai šis jaunais būs donors, cerams, ka viņš nebūs pilnīgā pakaļā. Bet nu redz, tas tāds piedzīvojums. Braukt uz Lietuvu pēc motocikla, lai dabūtu kaut ko lētāk. Un tagad mēs pilnā sparā piedzīvojam šo te principu dabūt kaut ko lētāk. Nu tas ir ļoti interesanti, tas arī es domāju, ka cilvēkiem būs interesanti apskatīties, kā tas notiek, kāds tas process. Un nu, jā, tagad es eju uz savu busu, kurš ir vakardien noīrēts, un tūlīt braukšu pēc savu draugu Pētera, kurš man palīdzēs šajā visā procesā. Ja mans krievu valodas arsenāls ir diezgan limitāts, lai gan komunicēties varu, bet to varbūt labāk kāds palīdz. Un tieši tā šādas lietas labāk darīt ir divā, tā ir foršāk, drošāk un patīkamāk. Kroču apstādināja kungi un problēma ir tāda, ka Pēters ir aizmirsis jebkādas persona apliecinošas dokumentus. Ne karta, ne ID, ne viss. Kroču nekā nav. Pat aizsiks nav. Viņa apstādina un prasa, kas notiek. Prasīja tiesības man un prasīja, lai parāda bagāžu stāpu un ko darīs Kauņā. Un es jau kā krievots eksperts zināju, braucam piķu motociklu un palaidu neprasīt doķis. Līdz ar to paveicās baigi. Paveicās īstenībā ļoti. Kur ir vienkārši patika abiem, taču tieši nē. Ielikt smēgļu pārbaudu un vēl kaut kā tām līdzīgi. Tur man jau arī nekur, nu. Es esmu ak nelaist, jā. Tā kā tagad viss ātri jābrauc, jādod ručkā tagad ir. Nu, zdrastoti. Nu, dumjam mēs ģes. Pa adresu. Da, astonovka da autobusa, da. Vismaz skaista zied kaut kāda puķa. Nu, koks, tip. Uzreiz normāli paņem un brauc, nevis tā kā es, bet māksli liekas te čakarējos, ne? Uzmanība kobrē 11. Mums to Audi kar pie reizes, nu. Audi fiski tā zemnieku sapnes. Rastojte. Nu, Mikus. Labi, nobraukums, tas ir štrunds. Tas ir labi. Labajā akumulētā vieta karantijā. Bišķiņ uzčauta. Jā, bišķi tā kā. Brauc jau tik jau nerejās. Kaut kā ir piesprādzēts. Un tad šoreiz mēs ceram, ka šis būs vienīgais, pirmais godīgais lietuvietis, ja? Jau startiņš jau ir labāk. Nu jā, ķipa,
izskatās, ka labāks plasmas veselāk. Tikai ko darīt ar to pirmo miskastu, ko es nopirku? Nu redzēs, vai šitām vispār viņš dzīves iekšā, jā? Tas ir kaut kāds balsts dāmpis tie, jā? Kauņas jūra, manuprāt, tā ir. Balsts dāmpis, es redzu. Saku, lai Pēterim nebūtu braucents veltīgs, es aizvedu viņu ekskursijā uz Kauņu. Viņš nekad nav bijis Lietuvā. Skaidrā. Nē, super skaista diena. Izmeta mazu aplīti, jā. Nu čau, piedod, ka zvani brīvdienā. Klausies, kad es tev varu atvest jauno donoru? Rītā, jā? Ja? Cikiem? Šī video ideja ir parādīt, cik maksā nopirkt lētāk Lietuvā. Ko nozīmē, ja tu vēlēsi kaut ko nopirkt lētāk un braukt uz Lietuvu pakaļ? Pirmais mēģinājums, kā saka, izdevās tā, ka viņš ir pilnīgi mīskastē metams, jo ļoti daudzas lietas motorā vienkārši ir saliktas nepareizi, tādēļ tā motors ir nodils un atjaunošana prasa pārāk lielu naudu. Un šodien mēs esam atbraukuši atpakaļ ar Pēteru uz Kauņu, pakaļ it kā donoram, bet ja būs labāks, tad varbūt tas būs pamata motors, un līdz ar to no diviem tiks salikts viens. Un iespējams, ka liekās rezerves daļas tiks pārdotas, un tad beigās skatīsimies, cik tad beigās izmaksā tas lētāk Lietuvā. Mēs esam kaut robža naktāms apstādien. Prasīt tikai tiesības man tehnisko pasi, atvērt durvis, tur prāks mocis iekšā prasa, nu nopirkām. Dokumenti ir, mocim saka ir, nu labi, tad brauciet. Un atkal Pēterim neprasīja nekādas persona apliecinošas dokumentus un līdz ar to, jo tev viņi nav, jā. Jā, nu vēl joprojām viņi nav uzvedušies. Pēters nav pasi, vēl uztaisījis, ko Pēters. Esam beidzot Rīgā, tagad, kā saka, ņems nost visas štrapes un pirmais izbrauciens līdz mājām būs. Plē, tad nebija tālu! Tātad kopējā bilance visam projektam. Pirmais motocikls man izmaksāja 800 eiro plus 100 atvešana. Tas ir 900 eiro. Nu, otrais motocikls man izmaksāja 1100 ar visu atvišanu, ar visu pierģistrēšanu, laikam štuka 200. Tas ir, nu, jau 2100 eiro. Tad detaļas, kas bija otriem mocim sliktas, es pārliku no pirmā motocikla, meistars pārlika. Un tā visa lieta, tā pārlikšana, dažu detaļu, kaut kādu sīkumu pasūtīšanu un pirmā motocikla izjaukšana maksāja 450 eiro. Tas nozīmē, ka jau tas ir kopā 2500, nu tā, aptuveni. Un, jā. Vienu detaļu es pārdevu priekšējo riteni vecajam motociklam, līdz ar to tas viss man nostājās uz 2400. Šobrīd motociklis es ielicis pārdoties, un pārdoties tāpēc, ka vienkārši es gribu atbrīvoties no visām liekajām lietām, kas man šobrīd nav nepieciešams, jo nākamgad jāpērk kāda lielāka lieta būs. Lai gan motociklis iet un ir funkcionāls, un skatās diviem gadiem, es motociklis ielicis par 1400 eiro, kas ir nu, tāda reāla viņam cena varētu būt aptuveni. Līdz ar to, pat pie pārdošanas, šobrīd man būs mīnus 1000 eiro par šo projektu, kas ir, nu, pieteikoši neveiksmīgi un pieteikoši daudz, bet tā ir sanācis. Protams, ka dažas detaļas es vēlāk pārdošu, cerams, un kaut ko no tā izdodas realizēt, bet, nu, vairāk vai mazāk mīnus 1000. Tātad, nopirkt Lietuvā lētāk kaut ko man izmaksāja mīnus 1000 par šo naudu, pat 2500 es būtu nopircis skrietni vien jaunāku. Motociklu īstenībā, ko es pirms tam pat gribēju, Suzuki DR 650, tas bija tas, ko es tā kā gribēju, pēc tam vienmēr domāju, ai, nu bišķi pa dārgi, šobrīd tā kā, nu, es tur pa 2500 nevar īsti atļauties, un tur. Bet, nu jā, izrādās, ka varu tomēr atļauties, un varu arī 1000 izmest miskastē. Līdz ar to, paldies, ka skatījāties, abonējiet kanālu, un drīz sekos citu video par citām tēmām. Tā kā, paldies!